Žēlastība, miers un spēks jums no Dieva, mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Vai tev ir bail no nāves? Ja nu Latvijā sākas karš, kas notiks ar mani un maniem mīļajiem? Un atklāsmes grāmatā ir teikts, ka daudzi pēdējās dienās tiks nokauti ticības dēļ. Ja man būs jāsastopas ar tādiem pārbaudījumiem, kā es pastāvēšu? Un ja nu Kungs jau tagad aicina tūkstošiem misionāru uz zemēm, kur ir citas ticības, musulmaņi un viss cits, kā lai dodos turp, ja pastāv liels risks atdot savu dzīvību? Atvērsim Jāņa evaņģēliju. Un šo sabatu mēs esam nošķīruši īpašam Jēzus iestādījumam, ko saucam par piemiņas mielastu. Kungs norādīja baudīt neraudzētu vīnogu sulu, pieminot asinis, ko viņš ir izlējis visas cilvēces glābšanai, un arī baudīt neraudzētu maizi, lai atgādinātu par viņa bezgrēcīgo miesu, ko nodeva nāvē, uzņemoties mūsu grēkus. Un Jāņa 13. nodaļā, pirms šī piemiņas mielasta, Jēzus vēl mazgā mācekļiem kājas, lai, izlasīsim 1. pantu, 13. nodaļā, pirms Paskās svētkiem, zinādams, ka viņa stunda bija nākusi un ka viņam no šīs pasaules jāiet pie Tēva, Jēzus parādīja savējiem, ko tas šī pasaulē bija mīlējis. Savu mīlestību līdz galam. Lai parādītu savu mīlestību līdz galam. Ko viņš šajā pasaulē mīl? Ko tu šajā pasaulē mīli? Šis ir tas brīdis, kad to parādīt. Savu mīlestību līdz galam. Ko tad mēs šeit redzam? Ko Jēzus mīlēja? Viņš mīlēja cilvēkus, savus mācekļus un arī savu nodevēju. Visus cilvēkus. Viņš parādīja savu mīlestību, ka viņš ir jebko gatavs darīt. Cilvēku dēļ. Bet vai ir kaut kas tāds, ko mums nevajadzētu mīlēt? Jā, vai viss ir jāmīl? Šis pats autors Jānis divās citās savās grāmatās apraksta vēl kādus aspektus par šo mīlestību un atveram 1. Jāņa vēstuli. Pareizāk sakot, Jāņa 1. vēstuli. Un izlasam 2. nodaļā 15. un 16. pantu. 2. nodaļa, 15. 16. pants. Nemīliet pasauli, nec to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav Tēva mīlestības. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība, tas nav no Tēva, bet ir no pasaules. Jēzus mīlēja grēciniekus, bet viņš ienīda grēku. Diemžēl mēs gan bieži otrādi ienīstam grēciniekus, bet mīlam grēku. Šis iestādījums ar kāju mazgāšanu ir laiks, kad mums piedzīvot, kā Tēvs mums piedod, nomazgājot tos grēka putekļus, kas ir sakrājušies, ļaujot mums mazgāt kājas.
nemīlēsim pasauli. Domājot grēku, jo Jēzus mīlēja šos cilvēkus, kas ir pasaulē, bet šo miesaskārību, acukārību, dzīves lepnību, tiecoties pēc šīs pasaules. Ja tu pamani kādas šīs kārības sevī vai grēkus, tad zini, ka tieši tevis dēļ Jēzus iestādīja šo vakarēdienu un nāca uz šo pasauli nomirt, lai atjaunotu tavu dzīvi. Un ir vēl kaut kas, ko mums vajadzētu mīlēt ļoti uzmanīgi. Un šo Jēzus Jānis pasaka savā citā grāmatā, Jāņa atklāsmes grāmatā, 12. nodaļā, 11. pants. 12:11. Viņi to uzvarējuši ar tā jēra asinīm. Te ir runāts, ka mēs sātanu esam uzvarējuši ar tā jēra asinīm un ar savas liecības vārdu un nav savu dzīvību mīlējuši līdz nāvei. Savu dzīvību mīlēt, bet ne līdz nāvei. Būt gataviem atdot to nāvei. Mūsdienās ļoti populāri ir gan nekristiešu, gan kristiešu vidē dzirdēt daudz par to, kā mums sākumā vajag mīlēt pašiem sevi, savu dzīvību, un tad tikai mēs citus varam mīlēt. Un tomēr šeit ir jābūt kādai robežai. Patiesa drošība ir tad, kad mēs nemīlam savu dzīvību līdz nāvei. Jēzus nāca uz šo pasauli, deva mums šo jēra uzvaru, kas šeit ir minēta, jēra asinīs uzvaru, lai mēs varētu būt gatavi arī atdot savu dzīvību, ja tas ir vajadzīgs. Mums ir jārūpējas par sevi, bet ne tik daudz, ka neatliek laika rūpēties par citiem. Ir jābūt gataviem atdot savu dzīvību. Paskatīsimies, kā tas atklājas Jēzus piemērā. Ejam atpakaļ uz Jāņa evaņģēliju un 18. nodaļu lasīsim. Jāņa evaņģēlijas 18. nodaļa. To sacījis Jēzus ar saviem mācekļiem aizgāja pāri Kidronas strautam, tur bija dārzs. Tanī viņš un viņa mācekļi iegāja. Bet arī Jūda, viņa nodevējs, zināja šo vietu, jo Jēzus ar saviem mācekļiem tur daudzreiz bija bijuši kopā. Tad Jūda, paņēmis kareivju nodaļu un augsto priesteru un farizeju sulaiņus, ieradās tur ar lāpām, lukturiem un ieročiem. Es ceru, ka jūs iztēlojaties, kas te notiek. Zinādams visu, kam jānāk pār viņu, Jēzus izgāja tiem pretim un sacīja, ko jūs meklējat? Tie atbildēja viņam, Jēzu Nācarieti. Viņš tiem saka, es tas esmu, bet arī viņa nodevējs Jūda stāvēja pie viņiem. Kad viņš teica, es tas esmu, tie atkāpās un nokrita pie zemes. Tad viņš vēlreiz viņus jautāja, ko jūs meklējat? Tie atbildēja, Jēzu Nācarieti. Jēzus atbildēja, es jums esmu sacījis, ka es tas esmu. Ja jūs mani meklējat, tad lai šī aiziet. Tā piepildījās vārdi, ko viņš bija teicis, no tiem, ko tu man esi devis, es nevienam neesmu ļāvis iet bojā. Tad Sīmons Pēters, kam bija zobens, izvilka to, cirta augstā priestera kalpam un nocirta tam labo ausi. Bet kalpa vārds bija malks. Tad Jēzus sacīja,
Pēterim bāz zobenu makstī, vai tad man dzert to biķeri, vai tad man nedzert to biķeri, ko mans tēvs man ir nolicis? Mēs šeit redzam, ka Jēzus nav savu dzīvību mīlējis līdz nāvei. Viņš ir skaidri sapratis savu aicinājumu. Kādam ir jānes upuris? Lai glābtu šo pasauli. Kādam ir jānes upuris? Jēzus šeit tiek sagūstīts un sākumā gan apliecina Tēvs savu spēku pie viņa, liekot visiem atkrist atpakaļ, nogāzties pie zemes. Un tomēr otrajā reizē varbūt viņi trīcošām rokām, tā testējot, vai atkal kaut kas nenotiks, pieskaroties Jēzum, viņi saņem Jēzu ciet. Sasien viņu, kā mēs pēc tam varam lasīt, un ved viņu pie augstiem priesteriem un tālāk pie pratinātājiem. Liekas, kāpēc Dievs to pieļauj? Viņš taču varēja, ka viņi atkrīt atpakaļ un izglābt savu dēlu, lai viņam nebūtu jāiet un jānomirst. Bet vai tad viņam nevajadzēja dzert to biķeri, ko Tēvs viņam bija nolicis? Kādam ir jānes upuris? Arī mēs šodien dzīvojam laikā, kad Bībele vēsta, ka kādam būs jānes upuris. Vai šis jūs neiedrošina? Ka mēs varam nemīlēt savu dzīvību līdz nāvei. Nebaidīties no jebkāda upura, kas būtu vajadzīgs, lai pasaules glābšanas darbs varētu noslēgties. Uzvaroši noslēgties. Un pirms Jēzus apliecināja piepildīja šo upuri un dzēra šo biķeri, no kā mēs esam ļoti iedvesmoti un iedrošināti. Viņš izpildīja kādu šo kalpošanu, viņš parādīja savu mīlestību līdz galam. Kā viņš to darīja? Nedaudz. Tad paskatīsimies atpakaļ, atšķiram Jāņa 13. nodaļu, un tur 4. 5. pāns. Viņš ceļas no vakariņām, noliek drēbes, ņem priekšautu un apsien to. Pēc tam ielej ūdeni traukā un sāk mācekļiem kājas mazgāt, un tā žāvēt ar priekšautu, ko viņš bija apsējis. 8. pants. Pēters viņam saka, nemūžam tu man nemazgās kājas. Jēzus atbildēja viņam, ja es tevi nemazgāšu, tev nebūs daļas pie manis. Un 14. pantā, ja nu es, jūsu kungs un mācītājs, esmu jūsu kājas mazgājis, arī jums pienākas cits citam kājas mazgāt. Šodien ir tā diena, kad apliecināt savu mīlestību līdz galam. Ko tu mīli? No vienas puses, ja tu vēlies apliecināt šo savu piederību Jēzum un arī saņemt šo simbolisko šķīstīšanu un mazgāšanu no saviem grēkiem, es aicinu ļauj mazgāt
sev kājas. Un no otras puses, ja vēlies apliecināt savu mīlestību pret grēciniekiem un apņemties nemīlēt savu dzīvību līdz nāvei, aicinu mazgā otram kājas. Šis ir laiks, kad mums tas ir vajadzīgs, un es aicinu dalīsimies. Māsas paliksim šeit pirmajā stāvā, un brāļi dosimies uz otro stāvu. Mīļais Jēzu, mēs pateicamies, ka varam Tev piederēt. Atkal no jauna apliecināt šo mūsu vēlēšanos būt daļai no Tevis, no Tavas miesas un no Tava darba. Kalpot, mīlēt šo pasauli. Ne šīs lietas, kas ir pasaulē, kārības vai ko citu, kas paiet, bet cilvēkus. Tev dārgus, lai arī cik varbūt ļauni kādi būtu un grēcīgi, bet Tēvs palīdz mums mīlēt, palīdz mums būt par mīlestības kanāliem un nemīlēt savu dzīvību līdz nāvei. Tēvs dod mums katram šeit, mūsu Talsu draudzē, Latvijā un pasaulē, Tavam bērnam mieru. Jēzus jēra asiņu uzvarā. Kungs, un es lūdzu, lai Tu svētī ar šo svētību, ko Tu teici izteikt. Tas Kungs, lai Tevi svētī un lai Tevi pasargā. Tas Kungs, lai apgaismo savu vaigu pār Tevi un lai ir Tev žēlīgs. Tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz Tevi un lai dod Tev mieru. Jēzus Kristus, mūsu pestītāja vārdā. Amen.